Labdien, cienījamie deputāti un nodaļu vadītāji, skatītāji, klausītāji. Ir 2. augusts 2023. gads, un ir nepieciešamība bijusi sasaukt saucamo domas ārkārtas sēri par vairākiem neatliekami izskatāmiem jautājumiem, kas saistīti gan ar esošajiem būvdarbiem, projektiem, kā arī par cik tuvojās jaunais mācību gads, tad ir jāapstiprina jaunās telpu izmaksas virtuvēs, lai var noslēgt arī līgumus un precizējumus tajos. Tāpēc, lūdzu, kolēģi, ķeramies klāt pie jautājumu izskatīšanas. Tātad deputātiem jautājumi ir sagatavoti izskatīšanai dokumentu vadības sistēmā, kur ir gan sagatavotie lēmumu projekti, kā arī notiek balsošana. Lūdzu, kolēģi, tad izskatām pirmo jautājumu par pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes rūķītes virtuves telpu mums maksas pakalpojumu izcenojumu, kas tas ir aprēķināts. Un šobrīd mūsu darbinieki sagatavojuši ir aprēķinu, atbilstoši, kā to nosaka normatīvie dokumenti, un tas ir 3,94 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Jā, bija jau jautājums, vai tika atbildēts vai par to, kāda ir iepriekš bijusi šī maksa. Ar kolēģi kāds precizēt izpilddirektoru? Es lūdzu Ievai tikko noprecizēt finanšu nodokļu. No valsts neatceros. Bet man liekas, ka cik es atceros, tad tuvu šai nomas maksājumu. Bet ieptulīt finanšu nodaļu noprecizēs. Abiem diviem gan skolai, gan vērdārzim. Es tiešām no valsts neatceros. Jā. Tātad pievienots arī ir šis te aprēķins. Šeit, ka visi šie dati ir ņemti vērā, es ceru, ka ir ņemti visi dati vērā. Mums gan arī mainīsies vēl apkurs tarifs, acīm redzot, tad nu, ja būs kāds izmaiņas vajadzīgs, tad arī papildus varēsim par to lēmt. Lūdzu, deputāti, vēl kādu jautājumu par sagatavoto jautājumu. Lūdzu, tad nobalsot. Paldies, balsošanas slēdzu. Par 15 pret atturās nav, lai mums apstiprināts. Tātad domas sēdē piedalās šobrīd visi 15 deputāti. Un kā nākamais jautājums arī ir par izcenojumiem, un tas ir Salkas novada vidusskolas virtuves telpu nomas maksas izcenojumi. Un attiecīgi ir divi dažādi, tātad adresē Sniegušu ielā 3 Salkastos ir 6,09 eiro bez PVN, savukārt Atpūtsilā 1 Zvenieksiemā 5,72 eiro bez PVN. Grāmatvedības vadītāja atrada datus jau par salīdzinājumu? Nē, tikko zvanī vēl nav. Ieva Kratiera galva. Nedzirdam, ja tur jau ko saku. Tūliņ saku. Tā. Labi, paldies. Tūliņ saku. Jurģim jautājums. Jā, šis jautājums jau vairākas reizes esmu pacēlis, bet tā arī neesmu gūs uz viņa atbildi. Vai ēku amortizācija ir iekļauta? Mums maksā. Ja? Ir. Kādā, kur viņa ir redzama? Ir iekļauta, jā. Viņa redzama tanī rindiņā, kur ir pamatlīdzekļu. Tur pamatlīdzekļi. Tā ir skaitā pamatlīdzekļu noliekojumi. Tā viņš arī saucās. Jurģisdien burtiņa P. Viņa ir Excelī 21. rinda. Jā, redzu, jā. Ok, paldies. Tur ir arī ēkas amortizācija iekšā. Pamatlīdzekļu amortizācija un ēkas amortizācija. Lieliski, paldies. Nu, es varu teikt to cenu tagad, kas bija. Jā.
Tātad Zaukrastu vidusskolā ir 2 eiro un bērnu dārzam 3,50 dienā, bet 1 eiro kompensē pašvaldība. Tā ir ēdzināšana. Tāda man ir ziņa. 2 eiro un 3,50 bērnu dārzam. Nu, tas, ko mēs maksājam. Šī ir ēdzināšanas izmaksas. Jautājums bija par nomas maksu vai nomas maksas ir pacelts. Jā, nu tā ir tā nomas maksa, ko mēs viņiem maksājam. Tad to, ko viņi mums piestāda rēķinā. Nē, nē, nē. Nē. Tas, ko viņi mums maksā. Tas, ko mēs izrakstam. Ā, tas, ko mēs izrakstam. Tūliņ. Pagaidu. Tūliņ paprasīsim. Priekšlikums iet uz priekšu un beigās jau sameklēs un pateiks. Labi? Jā, kolēģi, lūdzu nobalsot, kādā ziņā aprēķins ir veikts. Atbilstoši, kā to pareizi no amatieru dokumentu. Paldies, balsošanas slēdzu. Jā, apstiprināts, paldies. Un kā nākamais jautājums izskatīšanai ir sagatavots par papildināšanu par nekustamo īpašumu apsakošanas komisijas sastāvu. Un kā jau dzirdējāt, būvniecības vadītājs mums iepazīstināja arī ar jaunajiem darbiniekiem, un tāpēc mēs papildinām komisiju ar ļoti nozīmīgu darbinieku, ar būvniecības pārstāvi, ar būvinspektoru palīgu. Jaruškin kungu. Es domāju, nekādu iebildumu nav. Ir labi, ka ir speciālists komisijā no būvaldes, kas varēs tad arī kompetenci sniegt no būvaldes puses skaidrojums par vidi degradējošām ēkām. Un tomlīdzīgi, kā to arī prasa normatīvie dokumenti un mūsu noteikumi, Vai ir kādi jautājumi par šo kolēģi? Lūdzu nobalsot. Liena? Paldies, balsošanas slēdzu. Ļoti labi, tātad vienbalsīgi deputāti ir apstiprinājuši, ka šī te komisija nekustamo īpašumu apsakošanas tiek papildināta ar būvvaldes būvinspektoru palīgu, lai veicās darbos. Un kā nākamais jautājums ir saistīts ar pastāvīgo komiteju domas sēžu norisi šajā mēnesī, septembra mēnesī. Atvainojos jau skatos nākošo mēnesi, tātad augusta mēnesī. Un tātad 16. augusts ir dažādi nozīmīgi notikumi valstī. Kur vajadzētu mums arī piedalīties. Rīt sākās ar valsts kontrolas 100 gadus jubilēju, ko tiek aicināta arī visu pašvaldību pārstāvi un uz konferences diskusiju. Savukārt pēcpusdienā trijos ir Vidzemes plānošanas reģiona organizēts pasākums, kur piedalās arī Saukas pašvaldība, proti par novada izcilākajiem uzņēmējiem, katrs novads izvirzīja uzņēmējus, un rezultātā ir noteikts tāds kā apkopojums, un trijos pēcpusdienā Vidzemē Ungurmužā notiek šis cienīgais pasākums, kur arī visi uzņēmēji tiks prezentēti, un mums būtu ļoti nozīmīgi arī tajos piedalīties šajā pasākumā, un tāpēc lūgums komitejas, kas ir bija plānots trešdienā, pārcelt vienu dienu ātrāk uz otru dienu. Kolēģi, vai nav iebildumu, ka komitejas augustā būtu 15. Datumā? Vispār jau konceptu, iespējams, ka mums būtu kopā ar pašvaldības savienības visiem novadiem vēlreiz jāapspriež vispār domas sēžu un komitejas laiku, jo lielākajā daļā pašvaldība šobrīd komitejas un domas sēdes ir tieši ceturtdienās, un līdz ar to iznāk tā, ka bieži vien nozīmīgas sapulces ir trešdienās ieliktas, jā, un mēs esam kavētajās piedalīties. Bet, nu, tad ir vēl vairākas pašvaldības, kurām trešdienās arī
Bet lūdzu, tad par šo augustu tad lūdzu sagatavot lēmumu projektu, lūdzu nobalsot. Vai bet arī var painformēt, kas pārstāvēs Salksnotu, kurš uzņēmēs šajā pasākumā? Jā, Salksnotu, tad pārstāvēs ASK Enterprise, iesniedzām pieteikumu ar bildēm, sakarā to, ka viņi gada laikā spēja uzbūvēt līdz pat 25 kuģiem, ko 5 eksportē, tātad, ko 5 tātad, caur jūru tiek aizlaist un 5, tad 20 caur sauzemi tiek vēsti. Tad pēc Salkrusta nodu pārstāvēs ASK Enterprise šogad. Jā, no Latvijas mērogā nozīmīgs arī uzņēmums, inovatīvs uzņēmums, kuģu projektēšana, būvniecība, eksports attiecīgi, tad arī šis uzņēmums tika izcelts un arī piedāvāts kā tās vidzemes sasniegums, inovatīvais uzņēmums. Vai visi ir nobalsojuši? Paldies, jā, apstiprināts. Paldies. Un nākamie divi jautājumi ir par projektiem. Un pirmais ir par ēku Raiņevā 7, tātad bibliotekas ēkas. Tās energoefektivitātes paaugstināšanas uzlabošanas projektu. Un tad arī došu vārdu attīstības nodaļas vadītājai. Mārīte, lūdzu Mārīte. Jā, labdien. Tātad šobrīd Noris būvdarbi bija ēkas energoefektivitātes uzlabošanā. Un būvdarbu norises laikā atsedzot konstrukcijas ir secināts, ka ir nepieciešams papildus risinājumu projektā, kā arī ir nepieciešams mainīt esošā projekta risinājumus. Līdz ar to, lai mēs tā kā operatīvi varētu pieņemt lēmumus būsa pulcēs un nekavēt būvdarbu gaitu, tad ir lūgums pašvaldībai atbalstīt papildus finansējumu iezīmēšanu šim objektam. Šobrīd ir sagatavots lēmuma projekts, ka papildus finansējums būtu nepieciešams aptuveni 55 tūkstoši eiro šī objekta realizēšanai. Finansējumu mēs esam pārskatījuši manu budžeta, attīstības nodaļas budžetu, un esam tā kā sapratuši, ka ir vairākas ieceres, kuras mēs šogad nerealizēsim, ko mēs varētu tā kā pārplānot šī objekta izbūvē. Kā galvenā papildus izmaksa, kas veidos šos 55 tūkstoši, tas ir saistīts ar logiem. Šobrīd ir secināts, ka logus nav iespējams izbūvēt saskaņā ar projektu, un viņus nav kur stiprināt, tāpēc piedāvā fasādes vitrīnu, un šis te papildus risinājums aptuveni sastāda 30-35 tūkstoši. Pārējā summa ir tātad sīki, tādi, nu ne sīki, bet tie tādi no vairākiem darbiem, kā pieņemsim pārsegumu stiprināšana un tādas pārējās aktotātes. Tātad faktiski mēs redzam, kā jau tas ir bieži ierasts, ka ēku rekonstrukcija atjaunošana, veco ēku atjaunošana faktiski ir kopumā iznāk krietni dārgāka nekā, varētu teikt, jaunu ēku būvniecība. Jo ir jāiejaucās nesošajās konstrukcijās, izstrādājot projektu, acīm redzot projektētājs galvenā ņēmuši vērā arī visas tās nianses, ir jaunas situācijas atklājušās, kad ir veikti atsegumi. Un jā, šajā gadījumā, kā es saprotu, tad cik ērti tiek siltināta, tad visas konstrukcijas norobežojušās logi tiek iznesti ārpus ēkas, nesošajām daļām, un par cik arī fasādes daļā ir šī lielā vitrīna divos stāvos, kas ir pašnesoša konstrukcija, ja, tad acīm redzot, tad jūs noprot, ka projektais galvenam atrisināts, nebija atrisināts, kā tā stiprinās pie šīs te ēkas, tā tiek par cik centimetriem iznesta tālāk, kā tā šobrīd atrodas par kādiem 30 laikam, ja, 20-30. Jā, aptuveni 20-30 centimetri. Bet šobrīd secināms, ka viņi īsti nav pie kā piestiprināt, tas nozīmē, ka ja mēs nesam viņu ārā, ir jābūvē tā kā stiprinājumu, un ka tie stiprinājumi būs dārgāk, nekā mēs šobrīd lemjam par to fasādes vitrīnu. Jā, un kādā ziņā nepatīkama situācija, ka, manuprāt, jau tā ļoti dārgs būvniecības izmaksas šobrīd, bet ka
dēļ nu, nepilnībām projektā arī nākās papildus būvniecības laikā risināt mezglus un attiecīgi tas prasa arī zināmu sadārdzinājumu. Lūdzu, Eviņas, lūdzu. Un tāds vispārinošs jautājums bija, bet šis un nākamais jautājums, vai mums ir saistīts ar budžeta grozījumiem, mēs kaut kādā mirklī runājām, ka dēļ jaunā pašvaldība likuma, tur ārkārtas sēdēs budžeta jautājumus skatīt nevar. Mēs tā kā šobrīd negrozam, mēs konceptuāli piņam lēmumu par kādu formulētas. Ek, kad nemainās, ek paliek tā pat. Labi, paldies. Kolēģi, vēl lūdzu kādu jautājumu? Piedzīsim no projektētājiem. Šobrīd esošais līgums neparedz iespēju piedzīt, jā, tā kā, bet nu ir arī vairāk, ka arī projekts ir izstrādāts 2018. Gadā, ja nemaldos, diezgan sens projekts stāvējis, tā kā. Un ja mēs runājam, tas jau nav viens projekts, tās ir 9 apliecinājuma kartas. Jordi, tur stāsts nedaudz savādāks, vienkārši atsadzot konstatēja, ka tos logus pēc tās schēmas, kā viņi bija paredzēti, tur nav kur stiprināt. Un ņemot vērā, ka projektēšanas bijām pēc vienkāršotās schēmas, tad tur arī nebija padziļinātās izpētes, priekšizpētes, ja nu. Zināmā mēsa tādā mūsu failures. Nu, šobrīd ejam uz optimālāko variantu, pēc tādu arī stiprināts. Un šis ir arī lētākais variants, jo, ja mēs ietu pēc apliecinājuma kartas risinājumu, tas būtu daudz lielāks izmaksas, jo tur sanāk demontēt, metināt un likt no jauna un atkal metināt. Tas ir daudz dārgāk. Lai, nu, kādā ziņā mūsu pušā gadījumā tehnisko pusi pārstāv pašvaldības algots būzrauks, kurš es ceru tad ar stingu atbildību un šos lēmumus pieņem par pareizākiem risinājumiem. Protams, svarīgi šī publiska ēka risinājumi ir tehniski droši, un šobrīd mums arī īsti izvēles nav. Ir jāiet ar būdēļiem priekšu, tie ir jāpabeidz šajā rudenī. Šeit ir daļais Eiropas finansējums, ja, kas jāatgūst laikus, un arī mūsu jauniešu māju un vispārie, kas šajā ēkā atrodās biblioteka, gaida, kad varēs ēkā uzsākt darbību. Nu, tā tad mums ir uz priekšu jāvirzās, un mēs nevaram dienu kavēt, un es saprotu, ka šeit ir bijuši ļoti garas arī diskusijas un daudz sapulces par pareizākiem, labākiem, vienkāršākiem un lētākiem risinājumiem, un šis ir galva lēmums, un došu vien, ka jāuzticās ir speciālistiem, un šajā gadījumā tad jāpieņem šis lēmums, lai iet darbu uz priekšu. Lūdzu, kolēģi, nobalsot, tad izcēt viedokli balsojot. Paldies par 15, paldies pret atturēšanos, paldies, lai mums pieņems. Un kā nākamais pēdējais šīs dienas jautājums arī ir saistīts ar vēl Eiropas projektiem, kur ir pēdējā. Pēdējie projekti, kas bija plānošanas periodā palikuši, un diemžēl arī šeit tās izmaksas ir krietni lielākas, kā bija sākotnēji plānots. Mums, dušiņ, ka Mārīt jā vislabāk pastāstīs, tad kāds ir šis publiskais finansējums pieejamais, ko mēs esam savā laikā apstiprinājuši, tad kā izrādījās, tad šādi basketbola laukumam bija vajadzīgs tomēr projekts. Tika izstrādāts projekts, un projekti iet atbilstoši projektam arī bijis ir iepirkums, un tomēr, lai šis laukums atbilstu noteiktajiem standartiem, lai tajā stāvēt rīkot sacensības, tad tomēr tie risinājumi ir bijuši krietni komplicētāk un vairāk. Bijuši nepieciešami būdarbi, kas arī acīm redzot atspoguļojās iepirkuma rezultātā. Tā kā deputātiem jālēma, ko tālāk darīt, bet, nu, kādā ziņā, es pateiktu, ka šodien esam visi dzirdējuši, ka mūsu nolēdi iedzīvotāji tie, kas vairāk spēlē basketbolu, nevis volejbolu, nu, ļoti gaida šo te āru laukumus, kur var rīkot sacensības, līdzīgi kā mums ir nodā volejbola sacensības, arī gaida regulārs 3x3 sacensības zāru laukumiem,
Jā, šis izmaksas ir gana liels, bet lūgums deputāts arī atbalstīt, jo nu, laukums ir solīts un atlikt to uz vēl kādu laiku un zaudēt arī šos pieejamos Eiropas naudu būtu neprātīgi. Diemžēl arī jāatzīst, ka tā kopējā sistēma, kāda mums valstī ar Eiropas naudas apgūšanu, ir ļoti lēna arī šajā gadījumā Jūraszeme. Nu, mēs esam Jūraszemē vairāki, šī Jūraszemes nauda, ja, esam vairāk partneri kopā ar Ādažu pašvaldību, nu, viņu šī neapgūtā summa ir, būs ļoti liela, kad būs jādod apakaļ ap 150 tūkstošiem, ja, tad nu, mēs to savu naudu būsim apgūvuši faktiski ar pludmales projektu un tā tālāk visu realizējuši. Šis ir vēl pēdējais projekts palicis, kuru līdz septembrim ir jārealizē. Bet jā, Mārīt, varbūt vēl kādu papildus vārdu. Jā, tad ir noslēdzies būvdarbu iepirkums. Iepirkumā pieteicās viens pretendents, kopējās būvdarbu izmaksas ir 52 tūkstoši. Kaut sākotnēji mēs tā kā bijām plānojuši, ka tie varētu būt ap 30-35 tūkstoši. Un projektam ir piesaistīts publiskais Jūraszemes un lauka atbalsta dienesta finansējums, un tie ir 18 tūkstoši. Šobrīd pašvaldībai sanāk no savu līdzfinansēt tā kā 34 tūkstošus, kurus ir jāmeklē savā budžetā. Un jā, esam tā kā jau iepriekšējā lēmumā pārskatījuši attīstības nodaļas budžetu un iezīmējuši, ka pie pozitīvu lēmumu mēs varam tā kā finansējumu rast attīstības nodaļas budžeta ietvaros šo līdzfinansējumu. Lēmuma projekti ir sagatavot atbilstīt projekta realizāciju faktiski, ja? Jā, tieši tā, jo par grozījumiem budžetā, tad ka pozitīvu lēmumu tiks sagatavot uz nākamo sēdi par grozījumiem, tieši projektam iegrozot šo finansējumu. Vienkārši šobrīd mums ir jāpieņem lēmums par līgumu slēgšanu, jo iepirkumā ir paredzēts, ka būvdarbi ir jābeidz līdz 20. septembrim. Principā būvniekam tas ir pusotras mēnesis izbūvēt, uzsākt būvdarbs un norealizēt un nodot eksploatācijā. Bet ir nepieciešams steidzam lēmums, lai mēs tā kā varētu noslēgt līgumu. Šie galvenie darbi ir, tātad tiek precizēts reliefs šim laukumam, attiecīgi daļa laukuma tiek nofrēzēta, daļa tiks pieasfaltēta, attiecīgi tad divās kārtās tiks uzklāts asfalts, tam jābūt ļoti līdzenam, ar ļoti minimālu kritumu, kas atbilst FIB standartiem, un tālāk tad šī laukuma tiek uzklāts plāksnes, speciālā basketbola grīda, kas atbilst šiem te standartiem, kā arī speciālais basketbola gros. Jā, Jurģis, lūdzu. Par kur tiks šis laukums izbūvēts? Par kur vietu mēs runājam? Raiņa ielas tālākuma stūrī pie šiem mūriem, kas ir pie jūras. Saprat, jā. Bet to ir tāds veidojās kopējais komplekss, Turpat blakus tiks pabeigt arī pludmales sila, ir šī izēja no Rāņas jau stālaukam uz jūru izbūvēt šie gabioni, apgaismojums un pakāpeni šī teritorija, kas ir centrālajā daļā, iezīmējās, kuras ir sporta zonas, kuras ir atpūtas zonas, un pamazām šī teritorija tiek sākārtot. Protams, ka tas arī būtu, šī vieta būtu ļoti interesanta arī, sacensību rīkošanai un sponsoru piesaistē, jo visiem vasarā interesē skaisti skati, lai būtu pieejams ūdens, šajā gadījumā jūra. Nu, tā kā šeit varētu būt ļoti interesanta sacensība vieta un arī vietējiem, galvenais vietējiem jauniešiem, pieaugušajiem varētu nodrošināt uz kvalitātes seguma atbilstoši šīs te sacensības. Arī mūsu bērni šobrīd trenējās šajā te 3x3 3x3 tad arī olimpiskais sporta veids, tā kā šis arī tāpat vasaras nometnu organizēšanai, gan personīga izaugsmē būtu nozīmīgs projekts. Lūdzu, Aivo. Sakiet, lūdzu, tie laukumi būs norobežoti no pārējās stāvlaukuma? Tas ir viens laukums. Viens laukums. Viņš būs norobežots no pārējās stāvlaukuma, ja tur bums spēlēs, kā tur ar mašīnas saliks, nebūs kaut kā bīstams? Tur būs uz asfalta, būs uzzīmēts marķējums, bet nekādas sētas uzstādītas netiks, ne, šobrīd.
Tā kā nomarķēts būs apkārt, kur nedrīkst likt automašīnas, tā kā attālumā drošā projektā tas viss ir iestrādāts, bet sēdes kaut kādas uzstādītas netiks, ne? No skaidrs, paldies. Lūdzu, kolēģi, vēl kādi jautājumi? Pašvaldībai jāpērk apdrošināšana ikgadējā. Pēc šādiem riskiem būs. Un mums, kolēģi, tad izteikti viedokli balsojot par projektu atbalstu par sporta infrastruktūras izveidu Pludmalē. Šajā gadījumā pie Pludmales faktiski. Paldies, balsošanas slēdzu. Paldies, par 15, kad atturās nav. Paldies, lēmums pieņemts. Līdz ar to šo domas sēdi slēdzu. Paldies, cienījamie deputāti, par darbu, par atraušanu no ikdienas darbiem. Paldies, man vadītāji. Un tiekamies jau ikdienas darbos un arī komitejās. Tātad jau komiteja datums ir 15. Augusts otru dienu. Paldies! Paldies, kolēģi! Visu labu!